Jā, būs arī prezentācija. Video formātā. Un es vēl varu iekomentēt pats piedalījos šajā pasākumā kā vērotājs, tad šī ir 100 km distance pirmo reizi Latvijas MTB kalnu divriteņu vēsturē tika sarīkots tik grandiozas sacensības par godu arī zem Latvijas simtgadēji. 100 km distance kalnu divriteņiem līdz šim vēl Latvijā nebija organizēta. Un starts apēj netālu esošajā Vasarosa pilsētiņā Igaunijā, 3 km attālumā no Apes, tātad robeža pilsēta un šīs distances garumā braucēji, tas bija sezonas pēdējais posms, pēc kura tad arī tika sazīmēti visi kopvērtējumi labākie un labākās komandas. Tad aptuveni desmit reizes bija jāšķērso Latvijas-Igaunijas robeža, tā kā gluži par Latvijas MTB posmu to nevar nosaukt Latvijas-Igaunijas, tāds internacionāls sanāca šis pēdējais posms, bet bija ļoti iespaidīgs dalībnieks skaits un vairāk varbūt arī par to Mairis pēc brītiņa. Par mani dzirdēt? Nu jau var. Labdien, mani sauc Mairis Levants un kopā ar savu draugu un kolēģi Jāni Baltaisbrenci, kurš mani filmē, mēs pārstāvam mūsu organizatoru komandas lolojumu Vivus LVMTB maratonu. Tikko mēs parādījām īsu, pavisam īsu video, sižet, kas mūsuprāt nu, raksturo, tomēr raksturo mūsu pasākumu. Neviltots prieks par to, ka, lai arī kurš šeit kādā valodā runātu, aizmugurē visu laiku stāvēja mūsu pārstāvētā sportveida bilde. Paldies organizatoriem par to. Gatavojot runu, pirmajā brīdī es nedaudz samulsu, jo tēmas uzstādījums vai nosacījums bija tāds veiksmes stāsts. Un līdz ar to rodas jautājums, vai mēs esam tie. Pēc kaut kādām pārdomu brīža es sapratu, jā, mēs tiešām varētu būt veiksmes stāsts, jo par to ļoti bieži mums atgādina mūsu dalībnieki, mūsu draugi, mūsu ģimenes un gal galā arī mūsu atbalstītāji. Par tēmas otro daļu, tautas sports, tas nav tikai sports, Nu, te jāsaka tā, ka neviens nešaubās, ka sporta ietekme uz mūsu dzīvi nav tikai rezultātu tabulas. Līdz ar to arī šeit mēs varētu teikt, ka jā, es gribētu teikt, arī tautas sports nav tikai sports. Un ja mēs tikām pieteikti kā veiksmes stāsts Latvijas sporta organizēšanas pasākumos, tad... Nu, gribam ar jums dalīties pārdomās, kādi tad mūsuprāt ir nosacījumi sacensību organizēšanas veiksmes stāstam. Tāpat kā ikvienu sacensību nolikumā arī mums ir definēti savi mērķi. Kāds gudrs cilvēks ir teicis, ka ambīcijas plus kompetence ir konstants lielums, ja, jo lielāks viens, jo mazāks otrs un otrādi. Kāpēc to saku? Tāpēc, ka, manuprāt, ļoti svarīgi organizējot sacensības ir uzstādīt gan reālus sasniedzamus mērķus, gan tajā pašā laikā lielas ambīcijas izvirzīt. Un, manuprāt, mūsu komandai tas ir izdevies, ja, varbūt kā īss raksturojums tas ir tam, ka dažu gadu laikā mēs no vienām sacensībām apē izaugām par 7 sacensību seriālu dažādos Latvijas novados. Mūsuprāt, mūsu veiksmes pamatā ir arī tas, ka mēs cīnāmies par tradīciju saglabāšanu. Jau 45 gadus mēs ar draugiem kopā veidojam Latvijā vecākās motokros sacensības vaidos kaus un nu jau gandrīz 20 gadus velo sacensības. Un šo mēs sakam tāpēc, ka mūsuprāt ir liela atšķirība, vai tu organizē sacensības domājot par to, kā tu to darīsi šogad, kā tu to darīsi nākamajā gadā un kā tu to darīsi arī pēc
dažiem vairākiem gadiem, nevis domājot, ka iespējams tu taisi tikai vienas sacensības. Iespējams, ka mūsu veiksmīgas darbības pamatā ir ļoti interesanta, zinoša un asprātīga komanda, kas sastāv no dažādiem cilvēkiem, bet tomēr kuri spēj vienoties dažādos jautājumos un arī problēmās. No dažiem cilvēkiem, kuri organizēja pirmās sacensības apē, mēs esam izauguši par lielu organizatoru komandu ar savām atbalsta šūniņām Ventspilī, Talsos, Baldonē, Tukumā, Cēsīs, Smiltenē un, protams, apē un Pļaviņās. Kā tas ir izdevies? Nu, viena atbilde laikam nav. Varbūt tā ir bieža komunikācija un tikšanās ar mūsu kolēģiem un atbalstītājiem. Varbūt tie ir sporta un atpūtas pasākumi, kurus mēs organizējam kopā ar viņiem. Kā viena no galvenajiem priekšnoteikumiem, nu, tradicionālai tātad ilgstošai sacensību organizēšanai noteikti gribam minēt atbalstītāju stabilitāti. Esam priecīgi un lepni, ka gan pasaulē pazīstamas kompānijas, gan Latvijas savās nozarēs vadošie uzņēmumi ir izvēlējušies ilgstošu sadarbību ar mums. Esmu pārliecināts, ka tā pamatā ir savstarpēja uzticēšanās. Un tas nozīmē, ka mēs vienmēr esam centušies būt godīgi attiecībā pret mūsu dalībniekiem un atbalstītājiem. Godīgi esam informējuši par to, kas ir plānots un kas varbūt nav izdevies no iecerētā. Mūsuprāt, tā ir ļoti svarīga, nu, svarīgs priekšnoteikums un svarīga lieta savstarpējā uzticēšanās tā jautājumā, jo domāju, ka nu, tas ir viens no tādiem klupšanas akmeņiem daudzu organizatoru darbā. Ja, bieži tomēr solīt atbalstītājiem to, kas varbūt pat nav plānots, ja, vai arī noklusēt, kas nav izdevies un kas vispār nav iespējams, ko nav iespējams izdarīt. Organizēt pasākumu daudz gadu garumā nozīmē arī rūpīgi plānot organizēšanai, nepieciešamos ieņēmumus un stingri ievērot nu, izdevumu pozīcijas. Ja. Kaut gan mūsu komandā nu, ideju ģeneratoriem ar Jāni priekšgalā. Viņiem tās idejas un priekšlikumi attīstībai birst kā no maisa, ja, bet tomēr katru no tiem mēs ļoti rūpīgi izvērtējam tīri no savu finanšu iespējas. Lai gan daudzu tautas sporta pasākumu reklāmās var izlasīt saukļus, ka pasākumi domāt visai ģimenei, arī mēs nesmādējam šo saukli. Papildus pieaugušo distancēm, dažus gadus atpakaļ mēs pirmie no organizatoriem saklausījām trenera Kārļa Smiltena padomu un izveidojām pusauģu distanci 10 līdz 14 gadus jauniem bērniem. Tā ir saīsināta distance ar domu, ka tas mazina lielu slodžu iespēju šādu vecumu bērniem. Un svarīgi, ka nekādi treneru vai vecāku tātad argumenti nav par iemeslu tam, lai mēs, organizatori, kādu no bērniem tomēr, nu, kādam no bērniem ļautu piedalīties garākā distancē. Un vēl viens no mūsu sacensību tabū ir bezmaksas dalība bērniem, visiem bērniem, tā ir no pašiem jau sacensību pirmsākumiem, esam ieviesuši šādu tradīciju. Un vispār mēs mēģinām bērnu sacensības līdz 10 gadiem, tādiem jauniem bērniem, mazināt šo sacensību momentu. Tās netiek sauktas par sacensībām, tas ir bērnu velobrauciens. Visiem tiek nodrošinātas vienādas un vienāda daudzuma balvas. Netiek uzsvērti uzvarētāji, netiek publicēti saraksti. Kādā secībā bērni ir finišējuši. Mūsuprāt, ļoti svarīgi, lai šādā, nu, varētu teikt, spēļu veidā
mēs bērnus iepazīstinām ar sportu un pieradinām pie sporta nodarbībām. Bet nu iespējams, ka visiem iepriekš minētajiem tā saucamajiem veiksmes faktoriem ar tiem visiem var izrādīties par maz, ja vien mēs nespējam dalībniekiem piedāvāt kaut ko atšķirīgu. Un mūsuprāt, tā ir tā mūsu organizatoru darba, tā nu, pat varbūt gaišākā puse, visu laiku domāt un izdomāt kaut ko atšķirīgu no pārējiem. Un mums ir palaimējies, ka mūsu komandā, organizatoru komandā tādi cilvēki ir, kas nemitīgi ģenerē jaunas idejas, jo šobrīd dalībnieki ir prasīgi. Viņiem vajag visu laiku kaut ko jaunu un pārsteigumus. Ja. Un lai gan kādam varbūt šis dīvaini daži no mūsu principiem, ja, bet mēs nebaidāmies veidot tehniski sarežģītas distances, mēs ierobežojam dalībnieku skaitu, lai tādā veidā varētu saglabāt pašos sacensību pirmsākumos izvirzītos mērķus. Un kur vien tas ir iespējams, mēs mēģinām iet prom no pilsētām, dodamies mežos un pļavās. Pēdējos gados savās ambīcijās esam gājuši tik tālu, ka sacensību seriāla pēdējo posmu mēs organizējam citā valstī, kaimiņu valstī, Igaunijā, nu, kas mūsuprāt atkal ļoti uzskatāmi parāda iespēju sadarboties pierobežas novadiem. Paldies!